Re, viss ēters ir te! Cilvēki, kuri pieņem lēmumus pandēmijas laikā, uzrauga to izpildi un sniedz palīdzību saslimušajiem, par darbu saņem draudus. Sociālo tīklu un portālu komentāros naida pilna ieraksti izplatās gluži tāpat kā pandēmijas vīrus. Ieraksta autori šķiet jūtas droši. Policija pret naidīgo komentāru autoriem, kuri vērsti pret mediķiem, policistiem, žurnālistiem un valsts augstākajiem amatpersonām, sola vērsties bargi. Kā tas notiek šobrīd? Turpin Odita Krenberga. Ja notiek fizisks uzbrukums, atrast un sodīt vainīgo ir vienkāršāk, skaidro policija. Piemēram, vasaras beigās līdz šim lielākajā vakcinēšanās pretinieku protestā bija uzsākti 2 krimināli procesi. Viens par 5 personu uzbrukumu pašvaldības policistam, otrs par policijas automašīnas stikla izsišanu. Loga izsišanas lietā vēl turpinās izmeklēšana, bet uzbrukuma lieta ir nodota prokuratūrai krimināla vajāšanas uzsākšanai. Cita lieta – draudi. Viena no nesenām izpausmēm vēršanās pret ministru prezidentu Krišjāni Kariņu kādā no saziņas lietotnes Telegram grupām. Publiskot precīzu premjera dzīvesvietas adresi, nolūkā nodedzināt valdības vadītāju māju, prasa kāds diskusijas dalībnieks Pāvels Gulbis. Pirms tam, kā vieta, kur pieminēt novakcinētos tuviniekus un parunāties ar pašu lockdowneri, bija publiskota veselības ministra Daniela Pavļuta adrese. Policija fiksējusi arī vēl citus līdzīgus gadījumus, bet nekomentē, vai krimināli procesi par tiem sākti, notiekot sadarbību ar valsts drošības dienestu. Katrā ziņā mēs veicam visus tiešās aizsardzības pasākumus, gan iekļaujam patruļu maršrutos, gan arī dzen, kopā ar kolēģiem monitorējam šo te situāciju gan virtuālā vidē, gan arī reāli dabā. Pirms aptuveni gada par internetā izteiktiem draudiem nošautu toreizējo veselības ministri Ilzi Viņķeli, policija draudētāji atklāja. Viņš savu rīcību nožēloja un panāca ar Viņķeli izlīgumu. Tādēļ krimināla procesa toreiz tika izbeigts. Bet cik ir gadījumi, kad ir iestājusies krimināla atbildība? Policijai datu nav, jo tā savā statistikā atsevišķi nereģistrē, cik no tās uzsāktajiem krimināla procesiem saistīt ar šādām draudu un naida izpausmēm. Šitādu divu mērkaču pēc, kuriem akmens prasa, ģības prasa akmeni. Mašīna nav nepiekā vainīga. Ejat jūs t*** viens stulbeni. Tēms! God vārtis kādu nositīšu. Pēc šādas reakcijas pret policistiem, kuri apsargāja zemesardzes mācību teritoriju un prasīja uzrādīt dokumentus, policija, piemēram, neko nerosināja. Viens no policistiem gan personīgi vērsās tiesā par godu un cieņas aizskaršanu un morālā kaitējuma atlīdzināšanu. Pērngad decembrī draudi sadot pa seju un naidīgi komentāri sociālajos medijos bija pausti pret ģimenes ārsti Gundegu Skrūzi Janavu. Policija saka ar vien vēl turpinoties aktīvu izmeklēšanu krimināla procesā, kas ierosināts par neslavas celšanu dakterei. Protams, ka tas ir ilgi, viennozīmīgi. Policijas vadītājs aicina cietušos rakstīt sūdzības, ja šķiet, ka kavēšanās ir nepamatota, un sola pret naida izpausmēm cīņu pastiprināt. Tiešām skarba vēršanās jau notiek, un mēs esam arī taisījuši jau pēdējās dienās vairākas sanākšanas kopā ar medicīnas nozeres. Ja, cilvēkiem izrunājuši šos te algoritmus, kur vērsties, kā vērsties, centralizējuši pieeju, un attiecīgi arī jārēķinās, ka tā atbildība būs. Eksperti, kas situāciju analizē jau ilgstoši, gan tam īsti netic. Kas man liek apšaubīt to, ka varētu notikt barga vēršanās? Viens ir policijas resursi. Viņi šīs lietas nav uzskatījuši par nopietnām vispār. Tas ir bijusi attieksme tieciet paša galā. Un otrais ir izpratne, jo skats ir bijis ļoti šaurs. Proti, ja tev draud, viņa vērtē, vai šie draudi ir uzskatāmi par realizējumiem. Proti, pietiek tam cilvēkam pateikt, ka es jau tā nedomāju, es tikai izlamājos, un policija ievilks ķeks, ka okay, šita viss ir kārtībā. Bet problēma ir tā, ka katra šāda nesodāmība šos cilvēkus iedrošina uz nākamo. Un kā secinājuši pētnieki, pat ja draudi neīstenojas, sekas mēdz būt tādas, ka cietušie vai nu pamet soctīklus, vai vairs nepretojas tur paustajai dezinformācijai, vai pat vispār aiziet no savas profesijas. Odita Krenberga, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.